Labdiena! Sveicināti! Dotajā brīdī redzam, ka mēs neesam baigi daudz, bet milzīgs paldies, ka pieslēdzāties. Uh, Ticam un ceram, ka arī pārējie pieslēgsies laika gaitā. Gribam ar jums iepazīties. Mani sauc Valērijas. Es nodarbojos ar aprīkojumu ķīmijas, bioloģijas un fizikas kabinetu aprīkošanai. Un es esmu Māris Zvaigzne, kompānijas Scientech projektu vadītājs, un es vairāk specializējos tieši uz dabaszinību kabinetu tehnoloģiju izstrādi. Un pirms mēs virzīsimies tālāk, lūdzu, uzrakstiet čatiņā, vai jūs mūs dzirdat un redzat pietiekami labi. Jo, ja viens cilvēks, kas ir ienācis webinārā, nedzird un neredz, būtu bēdīgi. Viss ir ok. Milzīgs paldies par atsauksmi. Tātad, un šo webināru sāks mans kolēģis, tāpēc nododu vārdu Mārim. Jā, paldies. Pastāstīšu jums par jaunākajām tendencēm. Mēs jau gandrīz 15 gadus nodarbojamies ar dabaszinību kabinetu ierīkošanu. Un līdz ar to nolēmām iztaisīt tādu prezentāciju īso. Pagaidām tikai viens ir pievienojies, bet skatīsimies tālāk, kā būs. Tātad jaunākās tendences, ko pielieto Latvijā. Tātad jaunākais, kur sāk pārveidoties laboratorijas vadītāju psiholoģiju, ka viņi sāk saprast, ka tomēr reaģents nedrīkst glabāt slēgtās telpās. Tātad viņš jāglabā ir tikai skapjos, kuriem ir 24/7 nosūce. Kā arī, ja agrāk cilvēki domāja, laboratoriju vadītāji, ka velknes skapis, tas vienkārši skapis ar virtuves ventilātoru, tad tagad ir tendence, ka tomēr izvēlās atbilstoši higienas standartam velknes skapis, kuriem ir noteikta gaisa plūsma, vadības bloks ar rozetēm, drošs trīslāņu stikls, tripleks, kas negadījuma laikā tātad neradīs lauskas un nevienam netrāpīs tās lauskas, riteņas skapja pārvietošanai. Jo lielākoties visās skolās stāv stacionārie, bet šis ir mobils un viņš ir daudz ērtāk pielietojams un mazāk vietas aizņem. Tāpat tās ir speciāls nianses, atbilstoši velknes skapiem, plata leņķa apskates stikls, kur visi bērni, lai varētu redzēt, kādus eksperimentus veids skapī, akmens virsma ar maliņu, izturīgi pret jebkuru ķīmiju, ūdens krāns, protams, dažādi gāzu pievadi var būt, tas būs varbūt vakums, saspiestais gaiss vai kāda cita gāze. Šeit ir labs piemērs uz to, kā izskatās neatbilstoši higienas standartam velknes skapis, bet nezinu, vai viņi var nosaukt par velknes skapi, un atbilstoši higienas standartiem skapis. Tātad kreisajā pusē var redzēt skapi, viņam nav ne spoileri, viņam nav saprotama lampa, kāda tā ir. Tātad kronšteina nav, kur laboratorijas darba laikā, lai piekārt kaut kādas nepieciešamās lietas un tā tālāk. Un izlietne arī šeit nevar redzēt. Kā arī mēs pamanījām, kad skolnieki iepērk dažādus gadžetus uz klasēm skolniekiem, lai tātad darboties ar tiem gadžetiem, bet nepadomā par vietu, kur viņi glabās. Līdz ar ko mēs piedāvājam tātad gratnēlus tādus skapīšus ar vanniņām, kurās var ļoti ērti izvietot jebkura veida gadžetus. Un tās vanniņas var piemērot jebkuram izmēram. Tā, un arī no jaunākajām tagad arī nāk tāda lieta, kad tātad visa klases komunikācija notiek cauri skolotāju galvu. Tātad vairāk nav tādu momentu, kad skolnieks var iebāzt pie galda rozetē divus metāla gabalus un dabūt pa pirkstiem vai nejauši ieslēgt ūdeni. Tas viss kontrolēs no skolotāja galda. Lūdzu, tā viņš izskatās kreisajā pusē. Tur ir transformātoru bloks, tur ir stoppoga, tas ir emergency, un arī citi slēdži, kuri pilnībā kontrolē, kas notiek uz skolnieka galda, kur viņš veids eksperimentus dažādus. Tad pastāstīšu par problēmām, kuras ir šajā nozarē. Tātad pats galvenais tas ir kabineta izkārtojuma plānošana, risinājumu savstarpēji saskaņošana, kā arī
rasēšana gulstas uz skolotāju vai saimnieciskās daļas vadītāju, diemžēl, kas lielākoties jau ir noslogoti ar mācības procesa organizēšanu un citiem skolas darbiem. Šeit ir pieminēti laboratorijas mērķi reglamentējošie standarti. Lūk, šitiem visiem standartiem ir jāatbilst jūsu dabas zinību kabinetam. Ja ir nepieciešams, es par katru standartu atsevišķi varēšu pastāstīt, ko tas nozīmē, bet šie ir vissvarīgākie standarti, kuriem ir jāatbilst, lai jūs dabūtu labu, kvalitatīvu un drošu kabinetu. Problēma ļoti liela ir skolās, ka nav zināšanu pieredzes jaunu atbilstošu standartu kabinetu projektēšanā. Diemžēl vietās, kur nepieciešama droša un atbilstoša Parastajā virtuvē. Ļoti daudz skolas ir, kur ir salikti virtuves krāns, virtuves maisītājs, virtuves galda virsma, un tas nosaukts ir par kabinetu, dabas zinību kabinetu, bet patiesībā tas tā nav, jo tas mēbeles neatbilst nekādam standartam. Un tādu risinājumu kalpošanas ilgums, 2-3 gadi, es domāju, ka maksimums. Pēc tam viss sāks rūsēt un nestrādās vairāk. Jā, un tas pats ir ar netiek nokontrolēts komunikācija, pieslēguma izvietojums būvniecības vai renovācijas laikā. Līdz ar ko nevar uzstādīt pasūtītās mēbeles un pieslēgt tās. Tas ir moments, kad neviens nepadomā par pieslēgumiem, par piesaistēm, kur tālāk kādai iekārtai būs nepieciešams šis te pieslēgums. Un līdz ar to nākas pēc tam izdomāt kaut kādus risinājumus, vilkt vadus, pagarinātājus vai vēl kaut ko. Tas ir ļoti būtiski. Mēs, kā Scientech, piedāvājam šos visas problēmas atrisināt viegli, bez tā minimāla skolas iesaistīšanos. Mēs braucam pie gala lietotāja, mēram telpas, uzklausām lietotājus, tie var būt skolotāji vai laboratoriju vadītāji. Tad tas viss notiek pa velti, mēs uzzīmējam telpu plānu un iespējamo izkārtojumu mūsu saskaņošanu. Tad mēs taisām vairākus plānus, un skola pati skolotāji paskatās, kāds izvietojums viņai būtu piemērots. Pēc tam, kas ir ļoti svarīgi priekš projektēšanas laikā un būvniecības laikā, izstrādājam tehnisko uzdevumu celtniekiem ar visām komunikāciju piesaistēm un pieslēgumiem. Tātad tie ir punktiņi, visi salikti ar noteiktu attālumā, noteiktā vietā, kur ir jābūt šīm te piesaistēm, kur tas būs nepieciešams. Un tajā pašā laikā, kā notiek gan projektēšana, gan būvniecība, mēs nodarbojamies ar autoru uzraudzību un pirms laboratorijas mēbļu piegādes pārbaudām komunikāciju, pieslēguma atrašanās vietas, lai tās atbilstu tehnoloģijai. Un pirms to nevar vairs izlabot, mēs ejam pirms tam un pastāstam, kur ir kļūdas, kur ir kas jāmaina. Izstrādājam tehnisko specifikāciju atbilstoši visiem EIN drošības standartiem. Tātad mēs uzrakstam jums, kā varētu izskatīties tā tehniskā specifikācija, būs iekļauti visi parametri, visi noteiktie EIN standarti, apraksts plašs, lai citiem tas būtu saprotams. Uzstādām, saslēdzam, apmācam skolas darbiniekus, protams, nodrošinām servisu garantiju un attālināto atbalstu. Un uz mūsu mēbelēm mēs dodam 9 gadu garantiju. Un tālāk mēs paskatīsimies piemērus, kurus mēs esam realizējuši veiksmīgi. Te nav daudz, mūsu mājaslapā var apskatīties visus piemērus, kas tur ir. Ir daži te ir Valmieras tehnikums. 15. gadā uzstādījām ļoti tāds interesants moments. Te arī Valmieras tehnikums un jau veic visādas demonstrācijas, gan velkmes skapī, gan skolotāja galda. Šitas ir Daugavpils būvniecības tehnikums, kas arī it kā domājam, ka tas ir Daugavpils tālu, bet ne, viņi arī domā par kvalitāti, domā par, lai skolniekiem būtu ērti un patīkami mācīties, un viņi arī iztaisies sev tātad kabinetu. Šitā ir Exuperī skola Piņķos, viena no, kur var redzēt, ka mēs varam arī pielāgot krāsas. Tā varbūt nav obligāti, ka tā būs kaut kāda viena krāsa, ne, ir RAL kodu liste, kur jebkuru krāsu var no tās izvēlēties, un tas arī bezmaksas.
Un, kā redzam, uz šiem te galdiem te ir arī vāciņi. Krāns tātad nolaižas uz leju, uzliekas speciāls vāciņš, ķīmiski izturīgs. Un skolnieki var izmantot visu galda platību, lai mācīties. Jā, un šādi izskatās arī Jelgavas tehnoloģiju vidusskola, kur ir izmantot iespēju pieslēgt visas komunikācijas no griestiem. Tātad, ja jūs gribat izmantot visu platību apakšā, bīdīt galdus tur vai vēl kaut ko, tad ir iespēja pieslēgt gan kanalizāciju, gan ūdeni, gan visu pārējo no griestiem. Lūk, un tas arī tāds risinājums ir, lai būtu ērtāk mācīties. Tā, tas īsumā, kā sanāca man, īsumā viss. Vairāk info jūs varēsiet pieprasīt caur e-pastu un mūsu mājaslapā projekti. Tur var redzēt vēl vairāk bildītes. Tagad Valērijas. Liels paldies, Māra kungs. Tālāk mēs runāsim par aprīkojumu un tad jaunākām tendencēm, kas saistīts ar to. Pārslēdzamies atkal uz prezentāciju. Tātad iespējams esat dzirdējuši, iespējams esat redzējuši, bet šī ir jaunākā un tāda pēdējā tendence. Tātad izmantot bezvada sensorus praktisko darbu paveikšanā. Jā, man arī līdzās ir pāris. Tas ir tas, ko mēs vedam uz skolām, dodam izmantot, pamēģināt un saprast, cik tiešām tas ir fantastisks risinājums. Un viena no lietām, tātad, ja iepriekš praktisko darbu paveikšanai mums vajadzīgs bija pieslēgumi, vadi, jā, kas tur karājās no galda, gar galdu, jā, varēja aizķert un tam līdzīgi, vajadzīgs bija vairākas ierīces, tad dotajā brīdī ļoti bieži mums pietiek ar vienu ierīci, un mēs varam ar viņu paveikt ļoti daudzus praktiskus darbus. Teiksim, man ir dotajā brīdī dinamiskie ratiņi, un vienkārši viņus paripinot pa virsmu, es varu noteikt ātrumu, pātrinājumu, pārvietojumu. Viņam ir iestrādāts spēka sensors, respektīvi es zināšu, ar kādu spēku viņš ir atdūries, un līdzīgi ar pārējiem risinājumiem. Jā, vēl viens produkts ir laikapstākļu sensors, jūs viņu redzat arī tieši pa vidu uz ekrāna, uz trīskāja, jā. Arī apvieno ļoti daudz mērierīces un ir vienkārši fantastisks gan bioloģijas, gan ģeogrāfijas praktiskiem darbiem, jo viņš mēra gan vēja ātrumu, vēja virzienu, temperatūru, mitrumu, spiedienu, apgaismojumu un vēl daudzus parametrus. Tātad bezvada sensori, tas ir vienkārši fantastisks risinājums, kas dotajā brīdī ir pieejams mums un kas ienākot katrā no skolām vienkārši pamaina to procesu. Un tātad, kā jau teicu, šie sensori ir bez vadiem, viņi komunicē caur Bluetooth protokolu un mēs varam datus no viņiem raidīt gan uz datoriem, gan planšetdatoriem, gan telefoniem. Un tā ir ļoti interesanta lieta. Iepriekš, jā, kad bija iespēja izmantot tikai skolas aprīkojumu, un ja viņš bija nepietiekams, jā, tad skolnieki palika bez viņa. Bet par cik var izmantot vietālruņus, jā, tad esmu bieži dzirdējis atsauksmes no skolotājiem, ka skolnieki atnāk, viņi arī uzstāda sev uz telefonu to programmu, ļoti ātri pirmkārt apgūst to programmatūru, neskatoties to, ka viņi ir ļoti vienkārša apgūšanai, jā, viņi to izdara. Un otrs, viņi arī var izmantot savu ierīci praktiskajos darbos, kas, ieinteresē jauniešus, teiksim tā. Un forša lieta par aprīkojumu ir tas, ka tā programmatūra, viņa izskatās uz visām ierīcēm absolūti identiski. Nav svarīgi, vai jūs vēlaties strādāt uz datoru un raidīt uz tāfeli, jā, vai arī jūs vēlaties izmantot planšetdatoru, jā, vai telefonu, visur būs absolūti identiska pieredze, un tas ļauj arī pārsūtot informāciju no vienas ierīces uz otru, redzēt viņu identiski un arī viegli apstrādāt. Un šeit uz ekrāna mēs dotajā brīdī redzam vairākus veidus, kā mēs varam atspoguļot šo informāciju no sensoriem, vienkārši pielikt klāt, lai mums rastos plašāks priekšstats, jā, gan grafiski, gan digitāli, gan analogā mērierīce, tas ir ar bultiņu, jā, gan stabiņu diagramma, un īstenībā viens no nākošajiem soļiem mēs redzam šeit arī ir bloku kodēšana, jā, tūlītās šajā te virzienā.
Tātad tas vispār man šķiet ir nākošais solis, uz kurieni virzās visa pasaule, un mēs vēl tikko esam sākuši tur iet. Šīs ierīces ļauj iespēju rakstīt programmēt ar bloku kodēšanu, līdzīgi kā mēs redzam uz ekrāna, vai arī caur sarežģītāku Python valodu, un te mums veidojas starp nozaru attīstība, respektīvi tos sensors, kurus es izmantoju bioloģijas apgūšanai, potenciāli es varu izmantot arī programmēšanā datorikā vai, zinātniski pētnieciskajā darbā, un uzrakstīt programmu, lai man sensoriņš kontrolētu, kad tiek laistīts mans augs, kad tiek pievadīts vairāk apgaismojumu viņam un tā tālāk. Un strādājot ar skolām, esmu apkopojis tās galvenās problēmas, ar kurām es saskaros, uz ko sūdzās, skolotāji. Tātad ir noticis iepirkums, iegādājamies aprīkojumu, bet viņš savā starpā nav savietojams. Vai arī ir vāji uzrakstīta specifikācija, galvenās īpašības ir tikai pieminētas, un diemžēl tika piegādāti lētāki, netik kvalitatīvi risinājumi, kas nekalpo tik ilgi. Vai arī gadās arī tā, ka tiek aprīkojums piegādāts, bet no uzņēmuma nav nekāda papildus atbalsta. Ja skolotājiem rodas jautājums, kāpēc man neiet vai nestrādā, neskatoties to, ka iekārta ir darba kārtībā, viņam nav kam uzzvanīt, kam uzprasīt, un tas savukārt rada to sarežģījumu, ka skolotājs pārstāj izmantot to aprīkojumu. Vai arī piegādātie risinājumi, viņi neiet kopā ar to visu tehnoloģisko attīstību. Un, piemēram, skolā parādās jauni datori, iznāk jauna Windows versija, parādās jaunas tāfeles, un, diemžēl, šo aprīkojumu nevar savstarpēji savietot. Un šīs ražotais, kas ražo šos PASCO sensors, viņš tam visam līdzi seko, un tiklīdz parādās jauna Android versija priekš telefoniem vai Windows priekš datoriem, viņi uzreiz sāk strādāt pie tā, lai tā programmatūra pilnīgi varētu adaptēties un strādāt arī uz jaunākām versijām. Vai arī vēl viena izplatīta problēma, pastāstīšu arī stāstu no dzīves, ka skolotājs it kā ir visu izdomājis, viss ir, bet par cik nebija ar ko pakonsultēties vai kam paskatīties no malas, ir palaists kaut kāds būtisks moments. Un man tā bija ar skolotāju. Mēs satikāmies, viņi izstāstīja ļoti smuks plāns. Es saku, sakiet, demonstrēšanas ierīces vai manekēnus jūs tiešām neesat iekļāvuši. Un skolotāji atzīmējās, viņi vienkārši aizmirst, palaid garām. Lūk, tās ir tās problēmas, kas notiek iepirkumos, un mēs runājam par aprīkojumu izglītībai. Un tātad, kādi varētu būt tie risinājumi, kurus mēs piedāvājam, un mēs jau realizējam viņus arī. Tātad, kā jau teica mans kolēģis Māris, es arī braucu uz skolām, es runāju ar katru skolotāju, atsevišķi, nav iespējas mums tikties kopistiski, vai arī dažreiz mēs satiekamies kopā, es parādu aprīkojumu, iedodu katalogu, pastāstu, kā viņš darbojās, un pēc tam individuālā kārtā ar katru skolotāju vai ar katru virzienu, piemēram, visi ķīmiķi, visi biologi. Un mēs sastādām tos sarakstus, tos vēlmju sarakstus, lai saprastu vispār, kas varētu interesēt. Mēs pieskaņojam sarakstus budžetam, jo bieži jūs jau daudz labāk par mums zināt, ka sākumā ir saraksti, tiek apstiprināts budžets, dažreiz pilnā apmērā, bet dažreiz ne visā apmērā. Un tad pieskaņojam tā, lai tas būtu maksimāli efektīvi, un varētu turpināties darbs ar mazāku aprīkojumu. Mēs konsultējam specifikāciju rakstīšanā tieši, lai jūs iegūtu kvalitatīvus risinājumus, nevis ne tik ļoti kvalitatīvs un ne tik ļoti izturīgs, bet lai tiešām skolotāji to mācību procesu vēlāk izbaudītu un tiešām būtu priecīgi par to, ka viņi izmanto kvalitatīvas preces. Protams, piegādājam, uzstādam, veicam apmācības. Un šogad, piemēram, mums bija projekts realizēts kopā ar Ogres valsts ģimnāziju, un mēs pat iekļāvām tur mūsu līgumā, ka mēs vadam apmācību 2 reizes šogad, tādu pamatīgu, ka skolotāji visu saprot, un 2 reizes pēc 1 gada nākošu vasaru, pirms jauna mācību sezonas sākuma, mazums pamainās skolotāju sastāvs. Mēs esam diezgan daudz piegādājuši, mazums kaut kas netika tik aktīvi izmantots, un vienkārši tās
tā zināšanas kaut kur pazuda. Jā, respektīvi, lai atsvaidzinātu, teiksim tā. Nodrošinam servisu, garantiju un attālināto atbalstu. Atkal runājot par šiem bezvadu sensoriem, ražotājs tik ļoti piestrādā pie viņiem, tik ļoti pārliecinās, ka viņš dod 5 gadus garantiju elektronikai, un to garantiju gadījumu ir ļoti maz. Bet ja arī tādi ir bijuši, un mēs nevaram viņus te uz vietas atrisināt, ražotājs vienkārši atsūta jaunu ierīci, skola atkal var turpināt strādāt. Jā, un attālinātais atbalsts, es savus kontaktus nekad neslēpju, un skolotājs zvana patiešo, un es pat viņus lūdzu to darīt. Mēs sazinamies attālināti caur WhatsAppu, piemēram, jā, un skolotājs saka, es te mēģinu, man kaut kas neiet, Valērija, pasaki. Šie sensori ir mums arī ofisā, es apsēžos sev pie galda, skolotājs apsēžās tur, mēs izrunājam to jautājumu, un tas tiek atrisināts 10 minūšu laikā. Jā, rīkojam webinārus, līdzīgi kā šodien, jā, kad aicinam skolotājus, jā, tad ir parasti plašāks loks, un atsvaizinam atmiņā, kā tad varēja darboties ar tiem sensoriem. Un viena interesanta atziņa, pavisam nesen tika realizēts mums projekts Rūjienā, un skolotāji piedalījās webināros, pirms viņiem bija aprīkojums. Nu, viņi atzinās, jā, ka tad, kad viņi skatījās bez aprīkojuma, nu, tas bija tāds kā sapnis, jā, ka vot varētu kādreiz. Un tagad, kad viņi ir saņēmuši, un vēl pirms es atbraucu sarīkot to apmācību uz vietas, skolotājs saka, es ieslēdzu, es skatos, es tik ļoti visu saprotu tagad, kad man tā ierīce ir uz vietas, jā, jo mēs sūtam webināru ierakstus skolotājiem, viņi paliek skolotājiem. Jā, un mēs strādājam arī pie mājaslapas, protams, mēs saprotam, ka skolotājiem ir ļoti svarīgi, lai tā visa informācija būtu pieejama, lai varētu plānot budžetu, un ja bez sensoriem ir vajadzīgs ļoti daudz vēl cita aprīkojuma, un tas viss, to mēs cenšamies apkopot un atjaunāt mūsu mājaslapu tā, lai tas būtu liederīgi mācību iestādēm. Un runājot par piemēriem, kas ir realizēti Latvijā, protams, mums ir sadarbība ar daudzām skolām, teiksim, gada laikā, jā, bet liela mēroga projekti tika īstenoti šajās te skolās, jā, viena no pēdējām ir Ogre un Rūjiena, jā, un viss notika tieši, kā mēs jums stāstījām, jā, kāds ir mūsu piedāvājums, ka mēs braucam, satiekamies, izrunājam, sastādam pēc iespējas labāk, lai atbilstu skolas vajadzībām, jā, pārskatām budžetu un visu pārējo. Jā, un par cik uz Ogri pēdējā reizē es biju braucis uz tām apmācībām kopā ar manu asistentu, viņa malaca, viņu uzfilmēja pāris fotogrāfijas, tās es jums arī parādīšu, jā. Tad šeit ir kabinets, un šeit ir tikai puse no aprīkojuma, kuru mēs esam piegādājuši, jā. Un jūs redzat, tie sensori, viņi nav lieli izmēri, un to kašu tur ir diezgan daudz, aprīkojums tur bija ļoti daudz, un bez sensoriem arī. Un tad mēs vadījām apmācības, jā, jūs redzat skolotājus ar datoriem, mēs gājām cauri programmatūrai, devām aprīkojumu, mēģinājām, te man arī bildē mēra asinsspiedienu, skatās, kā tas viss notiek, jā. Lūk. Un tā mēs sēdējām vairākas dienas, kamēr netika izrunāti visi jautājumi. Lūk. Tik tālu tas būtu viss no mūsu puses. Milzīgs paldies, ka esat pieslēgušies. Ja, Jelena, mēs kā bijām, tā arī palikām. Mēs un jūs. Milzīgs paldies par jūsu laiku. Un gribu pateikt, gadījumā, ja jums tiek plānots kāds projekts, iepirkums, jūs gribat atsvaizināt aprīkojumu, jūs gribat atsvaizināt varbūt mēbeles un kabinetus vai kādu konkrētu telpu, mēs esam ļoti atverti sadarbībai, ja, un speciāli priekš jums es atzīmēšu jūsu kontaktiņu, mēs viennozīmīgi izdarīsim kādu foršu dāvanu tādā ziņā, ka, piemēram, jūs dabūsiet savai skolai programmatūru bez maksas, jā, uz visu laiku, vai vēl kā turpmākajam projektam. Milzīgs paldies par jūsu laiku, un lai jums ir forša šī diena. Visu labu!